somebody starts running, so I can do it at 360. Tā ir tāda smukāka arī tā struktūra. Un tu pats izvēlējies septiņiem, kad tev iedalīja? Es? Jā. Kāpēc gan ne? Jā. Šito jūs pielikāt, vai šito es te nolikāt? Spāgu grib gaišu smuku prādu. Spēc ir brīnišķīgs. Tā, tu gribi lakšu, vai? Šitas brīnišķīgs.